Māja, māja, loks, jumts, durvis, skurstenis. Manai mājai ir zaļš jumts un baltas durvis. Mašīna, mašīna, garāža, pagalms, piebraucamais ceļš, piebraucamais ceļš. Mums ir divas mašīnas. Viena mašīna stāv garāžā un otra mašīna stāv pagalmā pie mājas. Suns, suņu būda. Pie garāžas ir suņu būda. Aiz. Aiz mājas ir dārzs. Pie. Pie mājas ir ceļš. Uz. Uz mājas ir jumts. Zem. Zem mājas ir pagrabs. Thank you.